Manis viesos šoreiz Latvijas Radio 2 studijā. Fonda nāca līdzās vadītāja un arī labdarības koncerta nāca līdzās Ziemassvētkos autori Sarma Freiberga. Sveika, Sarma, prieks tevi katru gadu šeit satikt. Vismaz vienreiz gadā mēs noteikti tiekamies, un tā man šeit ir laba tradīcija. Labdien, un man arī tiešām prieks tikties. Ir atkal klāta jauns koncerts un atkal jaunas sajūtas, jaunas emocijas, un pagājušajā reizē, kad atvadījāmies, tad tev bija tāda klusa cerība, ka koncerts notiks tādā lielākā koncerta vietā, un tas ir piepildījies. Jā, tas ir piepildījies, jo šogad mēs esam tiešām vienā no izcilākajām, es nebaidošā vārda, koncerta zālēm, tātad Gorā, Rēzeknē, kur ir daudz skatītāju vietas un milzīga skatuve un gaismas un skaņas. Var sakot, viss tur ir, lai notiktu mūsu skaistais, sirsnīgais Ziemassvētku koncerts, un tāpēc mēs šogad arī esam uzdrīkstējušies, paplašināt orķestra sastāvu. Mums būs 33 mūziķu orķestris, kurā spēlēs Dārziņu skolas, Stīgu grupa, liela 25 cilvēku, arfisti ieskaitot, un 8 profesionāļi no mūziķiem, kas arī piedalīsies šajā orķestrī, un to visu kopā diriģēs tātad Andris Vecumnieks. Un plus zēnu kora puikas, 40 puiku koris būs, tad jūs nāt līdzās koris un paši lielie solisti, mūsu skatuves mākslinieki Grandi un mūsu nāt līdzās laureāti. Vai sakot, mēs tur ieņemam to skatuvi Gorā, ne pa jokam. Tas ir patiešām brīnišķīgi un prieks to dzirdēt, ka ir izdevies atkal tāds plašāks, lielāks šis te un vērienīgāks koncerts, jo man šķiet, ka dalībnieki jau viņi visu gadu dzīvo, lai piedzīvotu atkal šo te koncertu Ziemassvētku. Vai tā ir? Jā, tas tā ir, Velga, jo es teiktu, šitās ir tādas, sportiem varbūt retāk nekā katru gadu tas, bet mums ir tādas uz olimpiskām spēlēm. Katru gadu Ziemassvētki ir mūsu tas, kalngals, kur mēs visu gadu strādājam. Mums ir festivāli, norises, žūrijas, atlases. Un tikai tad pienāk augusts, un mēs sākam dziedāt Ziemassvētku dziesmas. Tad jums jau ziema, bet tāda ar gaiša noskaņu iesāks jau vasaras beigās, jā? Jā, Ziemassvētku zvani skanēja jau vasaras nometnē visu laiku. Bet kādi tad šogad mākslinieki dziedās kopā ar nāca līdzās bērniem? Jā, šogad mums ir gan mūsu vecie draugi, kā es saku, nemainīgās kas vērtības. Ar mums ir bijuši, kā Dainis Skutelis, Ingus Ulmanis. Tad mums ir vēl mūsu krustmāte Ilona Bagele, kas tiešām ir mūsu krustmāte, jo ir mācījusi arī dažādas vokālos vingrinājumus bērniem. Mūsu ļoti labs atbalstītājs Marina Umova, bet mums ir arī pirmo reizi, kas piedalās, un tā ir etnogrupa Tautu meitas, kas tieši, man liekas, Latgalē ļoti iederēsies mūsu programmā, un tā ir arī Jūlija Vasiļeva, mūsu operas viena no vadošajām solistēm. Un tie ir, un Nauris Puntulis pirmo reizi arī ar mums kopā, tā kā mums ir tāda, Tagad viņam vairāk brīva laika, laikam. Jā, tagad var droši dziedāt, un tā kā audio kvartāls vēl piedalās, viņam vairākas reizes ir bijuši, es baidos, Kristīna Prauliņa arī, mūsu lieliskā tāda jau džeziski dziedātāja kopā ar vairākām mūsu laureātēm uzstāsies. Tie mākslinieki ir ar ļoti, es teiktu, augstas raudzes mākslinieki. Ar lielo burtu. Ar lielo burtu, un kurus redzēt kopā, klausīties vienā koncertā, es domāju, tā iespēja ir noteikti jāizmanto, un kur vēl zēnu koris, tas ar savām dievīgajām balstiņām, mazie puikas no Ziemassvētkos, ko vēl skaistāk dzirdēt. Bet kad mums jādodas uz Goru? Jā, uz Goru jādodas ir 8. decembrī. Tā ir piektdiena, un piektdienas vakarā, viss pēc darba 7:00 mēs gaidām Gorā. Tad jau nemaz nav vairs tik daudz laika. Galīgi nav. Mums tūdaļ ģenerāli mēģinājumi jau notiek,
Un jā, bet, lai nonāktu uz Goru, vispirms jāaiziet, mums nav pa brīvu šis koncerts, jāaiziet uz biļešu paradīzi, protams. Nē, protams, jā. Par biļetēm to jau arī cilvēki jau zina un ir iemanījušies atrast tās vietas, kur var iegādāties biļetes. Bet vai būs arī kāda kopdziesma šogad? O jā. Šogad mums būs kopdziesma, ļoti zinām Raimonda Paula dziesma, kamēr svecītes deg. Jā, un tajā piedalīsies, tas ir faktiski tāda kā vēlēšanās, ja, ko katrs vēlamies. Un šo kopdziesmu izpildīs pilnīgi visi solisti, kā solisti kopā, sievietes, kā saka, vienu grupu un vīriešu otru grupu, un abi kori kopā, gan zēnu koris, gan atlīdzās koris, un, protams, orķestris viss, uz skatuves visi. Kā jums tur iet ar to nāca līdzās kori? Tiekaties jūs bieži un sanāk mēģināt tomēr visiem kopā? Protams. Tā ir tāda svēta lieta, vai ne? Katru svētdienu visi braucam, kas no kuras puses, un mēģinam cītīgi, un mums būs tūdaļ sestdien viens koncerts vēl, un tad ir šis koncerts, un vēl Ziemassvētkos ir koncerti, Mežotnes baznīcā būs. Tā kā koris cītīgi strādā, un nekas nav mazinājies pēc dziesmu svētkiem. Jā, citreiz ir tā, ka sakoncentrējās tiem dziesmu svētkiem, un tad atkal, tad jau var kādreiz neaiziet. Nē, mums pat jauni dalībnieki nākuši klāt ir, tā kā koris ir ļoti, tāds pilns, ražīgs un darbīgs, un viss notiek, jā. Darba sparīgs. Jā, es ko vēl gribēju pieminēt, varbūt ir tādi cilvēki, kas ne tikai par mūziku domā, bet kam ļoti svarīgi ir vizuālā uztvere. Tad šoreiz koncertā mums scenogrāfijā būs latviešu gleznotāju gleznu reprodukcijas, jā, un tātad ne tikai skanīgs koncerts, bet arī ļoti krāsains būs. Var arī izstāstīt, varbūt, kā tev veicas ar tām gleznu medībām? Zinat kā, tātad video meistars mums būs Toms Zeļģis, zināms Nacionālā teātra video mākslinieks, un faktiski viņš un arī Marija Bērziņa, kura būs režisore, ir izgājuši cauri 3000 gleznām, lai atrastu ziemas ainavas. Un jāsaka, nemaz tik viegli negāja, kā es sākumā biju iecerējis šo ideju, jo ziema kaut kā gleznotāji nevisai mīl gleznot, un daži, kuri mīl, uz to glezno kaut kur dienvidos, kur ir kalni. Un ceļo, mums tā kā nedara tā kalnaina. Gribās to Latviju redzēt apsnigušo. Redz, tad iespēja varbūt arī kāds ir kāds gleznotājs, arī mūs dzird. Uzgleznojiet jaunu, skaistu ziemas. Latvijas. Latvijas ziemu, jā, skaistu ainavu. Un tad visi tiekamies Gorā 8. decembrī. Paldies, Sārma, ka tu dari šo darbu, ka atkal atradi laiku pie mums šeit atnākt Latvijas Radio 2 ēterā, un patiešām, lai izdevies un skanīgs šis nāca līdzās Ziemassvētkos īpašais labdarības koncerts. Jā, un es arī no savas puses, kā producenti, tiešām aicinu šo sirds siltuma pilno koncertu, jo līdz šim es nezinu nevienu cilvēku, kuri būtu bijuši mūsu koncertos un teiktu, ka varēja neiet. Visi saka, tas bija labākais, ko es redzēju vai dzirdēju Ziemassvētkos. Lai izdodas un lai arī nākamajā gadā atkal ir iespēja tā ar vērienu un ar tādu plašumu rīkot nākamo koncertu. Paldies!